Re, viss ēters ir te! Drošību uz ūdeņiem, un mūsu kolēģi Ilze šobrīd ir devusies laukā jau tuvu ūdeņiem, lai par šo tēmu runātu. Labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt, kolēģi! Jā, vasara ir tas laiks, kad daudzi no mums dodas gan uz upēm, gan ezeriem, gan arī jūru veldzēties, un lai arī gada no gada tiek runāts par drošību pie un uz ūdens, ir nelēmis, kas notiek, un tādēļ, lai parunātu vairāk par to, kāda situācija ir šogad, mums no rīta ir pievienojies Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas ar Rīgas reģiona pārvaldes pirmās daļas komandieris Agris Asups. Labrīt! Labrīt! Kāda tad ir šīta situācija šobrīd Latvijā, jo pēdējā laikā diezgan bieži esam dzirdējuši par nelaimes gadījumiem, un arī otrdien tātad no ūdens tilpēm ir izvilkti divi bojā gājušie. Jā, diemžēl statistika nav diezko iepriecinoša. Šogad jau tātad ugunsdzēsēji glābēji steigušies un izcēluši 50 bojā gājušies no ūdens tilpnēm. Tā skaitā peldsezonā 19. Un, diemžēl, šis skaitlis ar katru dienu tātad paliek arvien lielāks un lielāks. Vai līdz šim salīdzinājumā ar citiem gadiem ir vairāk šo te slīkušo nekā citus gadus? Pašlaik statistika turās, mēram, iepriekšējo gadu līmenī, ja mēs salīdzinām ar 21. Gadā, tātad bija, gada laikā bija izceltas 100 bojāgājušie un peldsezonā 58. Vai gaisa temperatūra ir viens no tiem galvenajiem faktoriem, jo, kā mēs zinām, slīkušo ir nevien vasarā, bet arī ziemā, un tie ir zemledus makšķernieki? Jā, nu, kā, ja mēs balstamies uz pagājušā gada statistiku, kad vasarā un nedaudz lielāk, vairāk nedaudz slīks nekā ziemā, un arī šobrīd ir tā, ka tieši ar karsto laiku tā šī statistika palielinājusies tieši. Bet kāpēc tomēr ir tik daudz šo te traģisko gadījumu, kas ir pie vainas, vai tas ir alkohols, vai tā ir pārgalvīga rīcība? Balstoties atkal uz statistiku, tātad šis te bojāgājušā profils, ņemot vērā 75 gadījumos, ir tātad vīrietis, vecumā no 25 līdz 50 gadiem, un šo te mēs varam tā kā pieņemt, varbūt, kad šī lielākie iemesli, protams, ir pārdrošība, un varbūt neviena bezatbildība, kā arī, protams, alkohols, un arī kaut kāda cita veida veselības problēmas vai kaut kas tomlīdzīgs. Un varbūt ir kaut kādi jau konkrēti reģioni vai ūdens tilpes, uz kurām ir bijuši šie te vairāki izsaukumi, varbūt piemēram Gauja vai kaut kas tomlīdzīgs? Nu, šādi nē, īsti būs, man liekas, tas ir pa visu tā kā Latvijas teritoriju. Un lai šādas situācijas novērstu, kas ir tas, kas ir jāievēro? Kādi varbūt ir tie galvenie drošības pamatprincipi? Tad noteikti jāizvērtē savas spējas, ko mēs varam paveikt, cik mēs tālu varam aizpeldēt. Nedodamies peldēt alkoholu reibumā noteikti, jo šajā situācijā mēs pārvērtējam savas spējas un varam nenovērtēt īsti, cik tālu mēs esam aizpeldējuši. Un, protams, attiecīgi pludmales izvēle un uzvedamies droši. Pārbaudam ūdens tilpnī pirms lekta varbūt iekšā nepārdomāti. Jā, nu es noteikti piebildīšu, ka laikam visdrošāk ir doties peldēties tur, kur ir šīs te oficiālās peldvietas, un nevajadzētu to darīt arī vieniem vislabāk. Ir tad, ja jūs dodaties peldēt ar kādu kopā, vai arī tad, ja krastā ir kāds cilvēks, kas sliktākajā gadījumā tomēr var palīdzēt. Es novēlēšu, lai jums nav darbīga vasara, un izdodas arī atpūsties, un paldies, ka šorīt ieradāties pie mums.